Re! Viss ēters ir te! Ziemi ir grūts laiks arī mazajiem lauku veikaliem. Tie cenšas izdzīvot līdz vasarai, kad atkal vajadzētu palielināties atpūtnieku un garām braucēju skaitam. Tomēr dažos tausu novada mazajos veikalos uz situāciju raugās ar optimismu. To īpašnieki paši arī saimnieku aiz letes uztver to, ka savu sirds darbu un apzinās, ka reizē veic arī sociālo funkciju. Palīdzot senioriem, kuri pilsētā nokļūt nevar, uztrot dzīvību miestā un esot kā satikšanās vietējiem. Pļavas ir pavisam neliels ciems 22 km attālumā no Talsu novada centra. Tajā ir aptuveni 1,5 simti iedzīvotāju. Otro gadu šeit darbojas veikals. Gaidītās bezcerības vietā tur sagaida divas jaunas, saulēni starojošas māsas, kuras piepildījušas savu sapni par veikalu ciemā. Šobrīd, es teiktu, mums pat iet labāk nekā pērn. Jā, cilvēki ir iepazinuši, kas mums ir no sortimenta, mēs esam pretīm nākoši, un ja pieņemsim kaut kas mums uz to doto brīdi nav, cilvēks pasaka, nu man vajadzētu varbūt to un to, jā. Mēs noteikti to izdarīsim, lai cilvēkam būtu tas pieejams. Visintensīvāk ir tad, kad veikala atslēdz no rītiem brīžiem tā, ka es nāku pa veikala durvīm iekšā, ka man jau gaida jau strādnieki ir un iedzīvotāji, nu kaut kas pietrūkst, ko, nu un tad arī pa dienu. Bišķiņi ir tā, nu ir tāds plānāks varbūt, bet pēc darba un vakarā līdz tiem 9 ir ko darīt. Tāpat kā bez māsas, arī Iveta Jansone otrā Talsu novada galā savā ciemā pazīsti katru pircēju un zina, kad un ko viņam vajadzēs, tāpēc to sagādā. Ja nepieciešams, piemēram, šobrīd slikto laikapstākļu un bīstamo ceļu dēļ, produktus pat piegādā mājās. Mērsaks tomēr ir 12 km un Vandzene ir 15 km. Un vieglāk jau viņam tomēr ar to tīkliņu ir atnākt līdz veikalam, nopirkt un mierīgi iet mājās. Bet viņi jau arī te vēl pasēž, papļāpā savā starpā, redz viens otru savādāk. Viņi saka, ja jau tu te nebūs, tā jau mēs viens otru pat neredzēsim. Nu tāda ir tā dzīve laukos. To šobrīd pieredz tiņģere, kur no pandēmijas sākuma veikala vairs nav. Reizēm brauc autoveikali, taču arī tie finansiāla sloga dēļ sola pēc jaunā gada darbu beigt. Vietējā dzīs, ka jūtas kā bezizejā. Kaut vai tas pats sāls, kaut tas sērkots, viņš nu vienalga, nu viņš ir vajadzīgs ikdiena. Un tie veikali, kas atbrauc, viņi mums brauc noteiktās dienās. Tad varbūt man tas nav vajadzīgs, un viņš to arī to neatved. Nu iztiec, kā tu gribēji lūdzies kaimiņam, kam ir transports, kas var aizbraukt, kas var atvest. Nu, kaut kā jau jādzīvo ir. Daļa mazo veikalu pievienojušies veikalu tīkliem, kas viņam palīdz vieglāk izdzīvot. Latvijas Tirgotāju Savienības veikalu tīkla vadītājs uzskata, ka mazo veikalu liktenis karājas mata galā. Biznesu iespaido ne tikai lielo veikalu finansiālās konkurences spēks, bet arī bieži vien sasteiktie mazajiem tirgotājiem grūti izpildāmie valdības lēmumi, pirktspēja un daudz vietā ārpus Rīgas iedzīvotāju skaita samazināšanās. Iemesls, kāpēc jāvarās cieti, varētu būt tas, ka vienkārši trūkst pārdevēju un pircēju. Jā, tātad, jo tas ir saistīts. Pircēju nav, tad nav arī šo apgrozījumu, pa ko maksāt algu. Kraujumi virs uzņēmēm šos nodokļus logu, nu mazie veikali arī līdz ar to cieš. Daži mazie veikali no intervijas arī atsakās. Māsas Pļavu ciemā, zinot apkārtējo pagastu veikalu situāciju, min, ka tiešām neiet viegli, tāpēc publiski nevēlas to atzīt. Arī Iveta Jansone uguņos atvedās, sakot, ka ziema grūta, bet cerīgi raugās uz vasaras pusi. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 pakalni.